Nu ko, kungi, esam šitādā tā vietā atskrējuši. Pastīsimies, vai te līdakas mīt vai nemīt. Esam uzkraušies kā pārē, kā vienmēr dulkans Suzuki, bišķi aizdzelsies esmu. Kamēr viss kopā. Laiciņš šodien pagaidām baigi nelutina. Tā iztos es un ko laižam iekšā. Pastīsimies, vai no asara vai līdaku mums kaut ko šodien vajag. Ko, airējam iekšā lēnā. Pirmais metieniņš. Tas onkolīts, kas pabrauca garām ar laivu no šajienas. Viņš nobrīdījās, viņš saka, no kurienes tu brauc. Es saku, nu netālu, mašīnu noliku, iepeldēju, nevienu uzsitie nav bijis. Viņam ir visu laiku kaut kas, it kā. Nerunājāt ar viņu? Nē, man viņš teica, ka viņam piecas gabalas līdakas ir un kaut kādas divas aizgājušas ir un kaut ko tādu. Nu, skai... nē, nu skaidrs tad. Tad ir viss skaidrs. Sagaidījām kaut ko. Nav liela, bet kaut ko sagaidījām. Oči. Nē. Varbūt rekords. Miers. Es esmu rekordā, Džeki. Man ir rekords. Skaistuls. Smuki paņēm. Nice. O tā, kungi, šitā te liela līdaka. Kaut kādi divi ar kapēkām. Divi ar kapēciņām uz māneklīti, voburīti, parastais 25 grāmi šitāds te. Lietas līstas turpin mētāt. Pāris metiens, pēc tam jāieliek svariņos baterijas, ja man ir līdz un jāpamēģina nosvērt viņu. Laiciņš šodien ir labs, jā. Man principā arī pietiek. Viena līdaka ir un izmērs un forša. Man pat vairāk laikam nevajag. Pārējās prieka pēc varētu vienkārši palaist. Palaist vaļā. Lai gan no vēl viens es neatteiktos tāds pašs. Os, nu kas metiens sanāca. Nu vismaz brauciens. Brauciens, kā saka, ir atspējojis sevi. Un. Pabraukājos paši to upi interesanti, bet laiku gribētos foršāku, lai nelīst uz galvas. Paprovēs varbūt vēl vienu atrast,
Ja izdosies forši, neizdosies. Arī nekas, jo es esmu jau, kā saka, pilnībā savu apetīti acitis. Pastīsimies, vai man ir svariņi. Pafikso. Svariņi ir, bet vai man ir bačas. Izņemsim ārā. Izņemsim ārā no lukturīša. Man liekas, ka tur bija divas bačiņas. Pastīsimies, nosvērsim viņu tā, lai ir tāds rezumē, jo tīkliņi arī ir visādi, lai gan man ir tīkliņš lielais. Tā, lai jums būtu priekšstats, draugi, kas tas tāds ir. No, o, tas ir tā, nē, tas ir. Kilogramus mums vajag. Uvā, kilogramiņus mums vajag. Viss kamera šķība, viss pārējais. Nu tā, 2-6. Saki, vāā. 2-6. Tagad var tā mierīgāk pamētāt. Zinat kā, ja, kad atskriet, gribās, tad atsito gribēšanu, tad tā jau tā jau ar prātu var pastīties. Tur iemest, tur pavraukt. Bet nu, man laika jau šodien nebūs tik daudz tas laiks, lai es tā darītu, jo es jau esmu puses lapš. Un kamerai baterija arī. Es jau domāju, kas tas būs. Nē, tās bija zāles. Un kamerai arī bači iet uz galu. Video būs, kā vienmēr es saku. O, pagaidi. Te kaut kas bija. Nebija. No tās ir līdaku medības, to es saprotu. Vietiņa, vēņš, viss pats slapš. Nekādīgi nevar aiztaisīties uz mājām projām. Vislaik liekas pēdējais metiens un pēdējais metiens. Ir, velkam otro. Bet šitas jau ir māziņš. Kaltiņš. Opa! Šitas ir māziņš. Nu nāču. Es nezinu, viņi ir mēra, nav mēra. Viņu kāds ir ņēmis, redzat? Piecdesmit centimetri. Ir viņai? Nav. Laikam tad nav. Ir. Ir, draugi. Ir. Mērs, es viņu paņemšu. Bet, ja es noķeršu lielāku, tad es viņu palaidīšu vaļā. Tā līdaka mums bija uz šito te predzalnieku. Šeit savādāk nav jēga neko likt citu virsū. Pagaidām pat neredzu. Kā dzīvība, kur mest. Jā, tur ir bišķi pa daudz zāles, tur nav jēga. Jā, garā. Velkam kaut ko akalā rādra. Zālēs ieies. Nu, šitā jau ir māziņa. Šito mēs laidīsim atpakaļ.
tāds draugu rezumē, tāda copīte sanāca, žāvējam. Žāvējam visu, vairāk nekas baigi nežūst. Žāvējam, tīram. Neatstājam pēc sevīm sūdus, visu savācam. Un tiekamies nākamajos manos copas idio. Šitas bija tāds domāts ātrs brauciens. Un nebija plānots arī, ka te kaut kas baigais būs. Paziņa pateica, ka bija iepriekš šeit pacupējis un kaut kāds līdesnis bija pieteikušās, bet nu, kā jau zinām, kur es braucu, tur zīvju nav. Bet pavadīju, vairākas stundas sanāka, pavadīju, bija interesanti. Gribētos atbraukt vēl uz šeieni sezonas sākumā vai arī septembrī kaut kādā beigās, kad paliks jau ūdens vēsāks. Domāju, ka aktivitāte varētu būt vairāk un sagatavoties ēdienu uztaisīt līdz termosiņu paņemt un varbūt pat palikt pa nakti. Līdz nākamajam video. Čau! Neatsakās!